Bet jau rīt, kad sāksim jaunu mēnesi, ceru pie skatītājiem arī sāks jauna Latvijas-Japānas kopražojuma spēļu filma – Maģiskais kimono. Tajā piedalās slaveni japāņu aktieri Kaori Momoi un Issei Ogata, bet no Latvijas puses zināmi Artūrs Krastiņš un Andris Keišs. Japānā Maģiskais kimono pirmizrādi piedzīvoja šā gada vasarā, bet mūsu skatītājiem vēl pirms filmas iznākšanas uz ekrāniem iespēja par to vairāk uzzināt jau to daļu. Pie mums ir filmas režisors Māris Mārtiņsons un viens no aktieriem – pavārs Mārtiņš pirmais. Jā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Lomu sajukums iestājās pavārs akties, bet par to nedaudz vēlāk. Ja? Sveiks arī. Māri, gribētos tomēr to stāstiņu. Nedaudz īsi ieskicēt, ja mēs runājam par jaunu filmu. Iespējams, ka daudz no mūsu skatītājiem to jau kaut kur ir vai lasījuši vai dzirdējuši. Bet par ko tad īsti ir filma Maģiskais kimono? Maģiskais kimono ir stāsts par sievieti, kura pirmo reizi savā mūžā ir izrāvusies no savas ierastās dzīves, kur viņai ritējusi līdz tam ir Japānā, mazā pilsētņā Kobe. Un viņa, ierodoties Rīgā, mainījusi visu savu dzīves vietu, dzīves veidu, satiekoties ar pilnīgi citiem cilvēkiem, viņai izdodas kaut kādā veidā izrauties no tās savas rutīnas un tajā pat laikā atrast iemeslu, kāpēc viņa bijusi sastingusi tik ilgi, jo visos 20 gadus viņa nevarēja īsti pārdzīvot savus zaudējumus, kas viņai dzīvē bija. Un tikai, varētu teikt, ka šeit Rīgā, Maģiskajā pilsētā Rīga, viņa atgūst kaut kādu sitsmieru un, lai cik tas dīvaini nebūtu, bet tādu sāk jaunu dzīvi, lai arī viņa, teiksim, nu nav dzīves sākuma posmu gados. Nu, pati aktrise Kaori Momoi, cik es saprotu, arī ar zināmu deksmi pret Rīgu kā tādu. Nu, nezinu, vai tur tās paralēles var vilkt ar varoni, bet viņa... Ja viņai pajautātu, kura viņas mīļākā pilsēta pasaulē, izņemot tās divas, kurās viņa dzīvo, pusi laiku viņa dzīvo Japānā, pusi laiku viņa dzīvo Losandželosā, tā viņa noteikti pateiktu Rīgu, jo Rīga viņas dzīvē ir tāda īpaša pilsēta. Jā, nu, ko tur slēpt, pateicoties tam, ka mēs pirmo filmu uztaisījām kopā. Nu, daļa tevis, Mārtiņ. Jā, pateicoties man, un arī pateicoties Mārtiņu tev, jo mēs mēģinām ar Mārtiņu nesnašķitināt, cik ilgi mēs esam pazīstami. Un īstenībā bija tā, ka tad, kad mēs bija pirmizrāde šeit, un Kaori Momoi bija Rīgā, mēs viņu aizvedu uz restorānu Trīs pavāri. Es biju dzirdējis, ka ir tāds restorāns. Dzirdēju, ka tur ir interesanti. Viņš tādā ļoti labā vietā. Viņš. Un tad kaut kā arī no tā brīža sākās mūsu pazīšanās ar Mārtiņu, un viņa izauga līdz sadarbībai, lielākai sadarbībai šajā filmā. Jā, Mārtiņ, kā tad izdevās to aktieru kimono pielaikot? Vēl vienreiz? Metafora! Lasi no lūpā, metafora! Aktieru kimono, ievisties. Nu, es taču tur vispār. Es Māris man palūdz, mēs runājam ļoti daudz par ēdienu. Japāņu ēdienu, viņš to filmu, to scenāriju tur lika kopā. Un ēdiens ir viena no līnijām, kas iet cauri. Un es palīdzēju to ēdienu līniju izvilkt cauri. Un tur vienkārši iefilmēja mugura. Un tāpēc viņš saka, ka mēs vienmēr strīdamies. Un jūs arī. Bija savādāk, jo tiešām rakstot scenāriju man vajadzēja zināt ēdienu. Es atkal samuldēju. Nē, viskārtīgi. Un Mārtiņš bija tas cilvēks, ar kuris mēģināja saprast, kā man ielikt filmā iekšā, ielikt scenāriju iekšā ēdienu, lai tas nebūtu vienkārši ēdienas kā ēdienas, bet tas savieno divas kultūras, Japānu un mūsu kultūru. Un pamazām man radās tāda vēlēšanās, ka nu, ko viņš aizkadra. Nu, viņš ir tiešām tik harizmātisks cilvēks. Un no sākuma es uzrakstīju samarā lielu lomu, ja? Viņš... Un tad reducējāt? Nē, viņš uzreiz pateica nē, bet es sapratu, ka es pareizos taktiku izvēlies no lielāks uz mazāk. Un beigās jau bija tāds epizodes, kur vienkārši no viņš neļāva nevienam citam iet. Beigās tam muguri paliek, ja? Nē, nu tur tikko bija kadrs, Mārtiņš ir iekšā, viņš taisa un ir seja un ir ēdien un viss ir. Kā ir ar to kultūru savienošanu? Ir runa par ēdienu, bet principā pirmais Japānas-Latvijas kopražojums, cik es saprotu. Jā, tā ir pirmā Japānas-Latvijas kopražojuma filma. Tā kā nu, tiešām to varētu saprast. Radās kaut kas jauns, tā saucamā sinerģija, vai tomēr tās divas dažādas pasaules tā uz brīdi var kā atomi savienoties, bet tomēr pēc tam dzīvo atsevišķi? Gan jā, gan nē. Teiksim, varētu teikt, ka sinerģija radās, jo ir filma. Viņa nesastāv no divām daļām – Latvijas daļa un Japānas daļa. Tā ir vienota filma, bet tajā pat laikā, atvainojos, procesa laikā bija iespēja pārliecināties, ka mēs tiešām esam ļoti atšķirīgi. Mums te ziņas ienākuši, ka Japāņi speciāli braucot uz Rīgu un rezervējot galdiņus pie Mārtiņa restorānā. Jā, mēs pat ēdienkarti. Nu, viņi kad vasarā rāda, nu, sāka rādīt Japānā, viņi joprojām tur rāda.
Un vienā brīdī es sapratu, ka nu, viss ir jātulko ēdienkartes japāniski. Un mums ir ēdienkartes japāniski. Tas ir izdarīts, ja? Tas ir izdarīts. Arī desertkartes un arī izmaiņas, diemžēl, jātulko. Tas viss maksā. Nē, nu, tas ir, bet jau dabūt apakaļ to visu. Nē, nu, protams, nu, jā, paldies. Nu. Es gribēju pateikt, ka tas reāli strādā. Un viņi tiešām brauc un ēd un klanās. Un saka, ka baigi garšīgi, tikai nevar saprast pēc tam sajām, vai viņi nu, melo vai nevēlo. Mārim jāmaksā procentu no Mārtiņa noteikti. To jā, jā, ir tāds raidījums par procentiem. Es zinu tādā. Jā. Īsi sarunu nopaļojot, es saprotu, ka par jūs citās intervijās esat stāstījuši, ka Japāņi nekad līdz galam to nē, nesaka. Un to kritiku arī nepauž vienmēr lielā mērā pieklājīgi izsakās. Bet no Latvijas publikas jau kaut kādas pirmās. Atsauksmes ir ienākušas, varbūt jūs tur savstarpēji esat kaut ko arī runājuši, vai arī nu, ir bijis tomēr tāds preview. Man ienāca atsauksme no Mārtiņa, jā. Tā viena no pirmajām. Man divas viesmīles pirmizrādes laikā apraudājās, kas ir ļoti labi. Atsauksmes ir, un es priecājos par to, ka uzreiz ir skaidrs, ka publika ir tā publika, kurai tā filma tiešām viņu uzreiz uzrunā, un ir cilvēki, kuri noskatoties filmu, viņu nostatās kā interesantu vizuālu mākslas darbu. Ja? Ļoti labi Mātiņš noraksturoja to situāciju ar to filmu un ar to rokas bremzi. Nu, varbūt tu vari tagad izstāst. Nē, es nevaru tik labi kā to. Nē, nu, es izstāstu tagad. Aha, jā, labi, es ātri. Zin kā, mums ir tas ritms kaut kāds, nu, kurā mēs katrs dzīvojam. Jums tur, piemēram, ir tas rīta ritms, man tur ir atkal tur vairāk vakara ritms. Un tas ritms viņš diezgan intensīvs, un tad tai filmai ļoti patīkams tas ritms. Nu tiešām tāds cilvēka cienīgs ritms. Un tā ir tikai tā rokas bremze šajā pirms Ziemassvētku laika periodā, kas mēs zinām, ka tas ritms tūli celsies vēl. Tā ir pusotra stunda, kur vienkārši tu velti pats sev, ka cilvēkam tu vari, teiksim, kaut savas izjūtas izjūtas, tu vari baudīt to filmu, un tā ir tā kā atslodze labā ziņā. Un ir tik vizuāli skaisti, labāk kā Instagramā, taču.